Re, viss ēters ir te! Gāze nākamajai apkurs sezonā Inčukalna gāzes krātuvē ir. To šodien paziņoja ekonomikas ministra Ilze Indreksone, informējot žurnālistus par valsts atbalstu iedzīvotājiem nākamajā apkurs sezonā. Mājsaimniecībām paredzēts kompensēt elektroenerģijas, gāzes un pat malkas rēķinus. Tie, kam ar šo atbalstu nepietiks, var vērsties papildus pēc mājokļa pabalsta. Ministrija piedāvā arī jaunus pretinflācijas pasākumus. Vairāk Ilja Koziņš. Atbalsts siltumenerģijas sekšanai būs atkarīgs no kurināmā veida. Piemēram, centrālās apkuras lietotājiem kompensēs pusi no starpības starp aktuālo siltumenerģijas tarifu un ministrijas noteikto mediānu 68 eiro par megavatu stundu. Piemēram, ja tarifs ir 170 eiro par megavatu stundu, tad valsts atbalsts būs 51 eiro. Dabasgāzes pieslēguma gadījumā kompensācija pienākas, ja patēriņš ir virs 221 kilovatu stundas mēnesī. 3 centi par katru patērēto kilovatu stundu. 120 kvadrātmetru lielai mājai kompensācija varētu būt apmēram 57 eiro pie rēķina 328 eiro. Arī tiem, kuri maksā gāzes izlīdzinātos maksājumus, būs jāmaksā mazāk. Viņiem veiks pārrēķinu, ņemot vērā faktisko patēriņu. Dabasgāzes lietotājiem veiks maksājumu korekcijas par iepriekšējiem mēnešiem. Vienlaikus ekonomikas ministrija aicina tos iedzīvotājus, kuri var to atļauties, uzstādīt saules paneļus. Mēs virzamies ļoti straujiem soļiem, lai mēs savu jaudu vismaz vasaras sezonā ar saules paneļiem nodrošinātu jau tuvākajā laikā, un enerģija līdz ar to mums visiem varētu kļūt pieejamāk un noteikti arī lētāk. Papildus jau izstrādātajiem priekšlikumiem ekonomikas ministrijā top atsevišķi pretinflācijas pasākumu plāns. Tajā, piemēram, iekļauts priekšlikums par pievienotās vērtības nodokļu samazināšanu līdz 5% svaigai gaļai, maizei un piena produktiem. Mēs nākamnedēļ sāksim, varētu teikt, vērtēt sadarbības sanāksmē un noteikti arī iesaistīsim attiecīgo, kā saka, nozaru pārstāvis, lai atbilstoši viņu vislabākajai nepieciešamībai pielāgotu, protams, vērtējot arī ilgtermiņa ietekmi, jo mēs saprotam, ka visi atbalsta pasākumi ir īstermiņa pasākumi un svarīgi, lai nozars spētu tai brīdī veikt pārkārtošanos un faktiski pēc gada mēs nebūtu turpat, kur mēs esam šodien. Tie, kuriem ar īstermiņa valsts atbalstu būs par maz, aicināt izmantot mājokļa pabalstu, kuram šajā apkuras sezonā varēs kvalificēties plašāks iedzīvotāja loks. Potenciālo pabalsta saņēmēju skaits varētu būt apmēram 100 tūkstoši iedzīvotāju, liecina Labklājības ministrijas aplēses. Risinājumi iedzīvotāju siltumenerģijas izdevumu kompensācijai tiks skatīti valdībā 9. augustā. Ilja Koziņš, Aigars Kovaļevskis, Latvijas televīzija.